kirken en træne spisestu. Vi skulle vælge Starbucks. Vi skulle have festbar. Pirmajā adventē vairāki simti Jēkabpils iedzīvotāju un pilsētas viesu pulcējās Vecpilsētas laukumā Ziemassvētku eglas atklāšanas pasākumā. Kamēr uz skatuves skanēja dziesmas, Ziemassvētku rūķi ragaviņās vilka salaveča pastu. Ik viens varēja nosūtīt vēstuli Ziemassvētku vecītim. Ziemassvētku pasts uz laukuma darbosies arī nākamajās divās svētdienās tirdziņu laikā. Jēkabpils novada domes priekšsēdētājs Raivis Ragainis, uzrunājot klātesošos, novēlēja izbaudīt Ziemassvētku gaidīšanas laiku. Ar muzikālu pasaku Ziemassvētku brīnums klātesošos priecēja Elizabete Zagorska un Atis Auzāns. Pēc skanīgas dziedāšanas, dejošanas un rotaļām uz skatuves tika sagaidīts arī Ziemassvētku vecītis. Labvakar, Jēkabpils! Kopā ar Ziemassvētku vecīti ik viens atklāja, ka patiesais Ziemassvētku brīnums ir tad, kad sirsniņā ir labi un silti. Un tad pienāca laiks lielajai eglei iemirdzēties svētku rotā. Eglīte, ieradies! Jā! Jēkabpils pilsētas galvenā Ziemassvētku egle šogad nozāģēta Viesītes pagasta mežā. Tā ir 15 metrus gara un aptuveni 47 gadus veca. Egli rotāja uzņēmums no Igaunijas, īstenojot pašvaldības pārstāvju ideju par egli baltos toņos. Man patīk šī klasiskais variants, nevis kaut kas pārkrāšņots. Ideāli priekš manas gomes. Diezgan skaista, krāsas skaistas. Teiksim, tā vienkārši un skaisti. Tur var bērnam vairāk viedokli pajautāt. Kā tev šogad eglīte patīk? Nu, bija skaista eglīte. Man visvairāk patika tās lampas. Ļoti labi, viss ir ļoti patīk. Un ļoti patika arī priekšnesumi. Preizi? Jā, tā. Patika. Arī patīk eglīte? Jā. Vecpilsētas laukumā svētku atmosfēru rada ne tikai egle, bet arī izgaismoti vides objekti meža zvēru tematikā. Jēkabpils novada pašvaldībā informē, ka šīs nedēļas laikā iemirdzēsies Ziemassvētku rotājumi arī citviet Jēkabpils pilsētā. Visu pēcpusdienu Vecpilsētas laukumā darbojās saldumu tirdziņš, kurā mairažotāji piedāvāja piparkūkas, maizi, medu, cepumus, augļu konfektes, cukurvati un dažādus citus gardumus. Ziemassvētku tirdziņi Vecpilsētas laukumā norisināsies arī 2. un 3. adventē. 10. decembrī no 2014. līdz 18. darbosies tautu tradīciju tirdziņš kopā ar folkloras kopām un mazākumtautību kolektīviem. Savukārt 17. decembrī no 2014. līdz 18. būs Ziemassvētku dāvanu tirdziņš. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.